Re, viss ēters ir te! Izcila un unikāla personība – kordiriģents Jānis Dūmiņš, Latvijas kordiriģēšanas un kormūzikas vēsturē. Rīt Rīgas domā paredzēts atceres koncerts viņa 100. Jubilejā. Un par to visu vairāk gatavu stāstīt mūsu kolēģi Ilze Skudere, ko sazināmies. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, jūs jau pieteicāt par rītdienu gaidāmo koncertu Rīgas domā. Es šorīt jau te atrodos, un vairāk par gaidāmo atceres koncertu varēs pastāstīt Latvijas Nacionālās operas diriģents Andris Veismanis. Labrīt! Sveicināt! Vispirms jau jāteica, ka Jānis Dūmiņš bija izcila personība kormūzikā. Kādas atmiņas jums ar viņu saistās? Jānis Dūmiņš bija mans profesors maģistratūrā, kas mācījos muzikas akadēmijā. Un viņš man uzaicināja mācīties maģistratūrā pēc bakalaura beigšanas tieši pie viņu. Es beidzu pie Imanta Kokara pirms tam. Un, nu, es viņu redzēju kā dziesmu svētku dalībnieks. Viņš diriģēja kopkori Meža parka estrādē. Un viņš, protams, bija vienmēr ļoti odioza, ļoti īpaša personība, jo viņš vienmēr bija ļoti nosauļojies. Un vienmēr pieteic, ka viņš ir Gruzijas arī tautas skatos mākslinieks. Un tas man vienmēr patika, skatīties, kā viņš strādā ar cilvēkiem, cik viņš ir sirsnīgs, atvērts. Un viņa āņu vakar bija neaizmirstam. Protams, arī viņa ļoti milzīgie panākumi dziesvētku skatēs, kur viņš ir savu koru Rīga, atradās parasti baužgalā visu panākumu. Un tāpēc es domāju, ka viņš kā personība ir atstājis liels pēdas un lielu nospiedumu latviešu mūzikā, it īpaši strādājot valsts korī, kurā viņš iestudēja garīgo mūziku, kas tajā laikā bija aizliegt. Tas arī bija iespējams iemesls viņa aiziešanai no valsts kori savulaik, jo viņš atskaņoja Johann Sebastian Bacha pasijas, Hendeļa mesiju, un arī viņi braukāja par bijušās Padomju Savienības teritorijā ļoti daudziem koncertiem, un viņš bija tāds, zinām, mērā speciālists Bacha mūzikas jautājumu. Jūs jau pieminējāt, ka bijāt viņa audzēknis. Kāds viņš bija kā pedagogs? Stingrs, prasīgs? Nu, pēc Imanta Kokara viņš galīgi nebija stingrs, viņš bija ļoti kolēģiāls, un maģistratūrā tas ir tāds, nu, tā ir tāda jau vieglāka forma, tur jau vairs nav tādas studenti un pasniedzē profesora attiecības. Tur ir jau vairāk tāds kolēģiāls attiecības. Kādas varbūt profesionālās iemaņas personīgi jūs esiet pārņēmis vai paņēmis no Jāņa Dūmiņa? Nu, to man grūti pateikt. Katrā ziņā tā viņa plašā sirds, tā ļoti emocionālā pieeja muzikai un tāda neizsīkstoša tāda dedzība, varbūt tas ir tās sirds dedzība, jā. Ko es varētu teikt, tas ir paņemts no viņa. Jāņa Dūmiņa paspārnē izaugusi neviena vien korista paudze. Jā, tas ir taisnība, arī ļoti daudz studentu viņam. Iespējams, ka es esmu viens no pēdējiem viņa studentiem, jā. Tāpēc varbūt tā plejāde ir tik liela, ka varētu notikt koncerts tikai no studentiem vien un viņu vadītiem koriem, kas viņu jubilējas koncertā, kas bija Latviešu biedrībā daudz gads atpakaļ. Viņa vārds ierakstīts ne tikai Latvijas kormūzikas vēsturē, bet viņu zina arī ārpus Latvijas robežām. Jūs jau pieminējāt Gruziju. Kādas paliekošas vērtības viņš ir atstājis citās valstīs? Gruzijā ir ļoti spēcīga viņa klase bijusi, jo es apmeklēju Gruziju dažas gadus atpakaļ, kad tika atklāts rekonstruētais operteātris. Man tur bija uzaicinājums. Un es satiku viņa studentus. Bija ļoti patīkama saruna ar viņiem. Es sapratu, ka viņš ir bijis ļoti svarīga persona viņa dzīvē. Izveidojis savu jaunu diriģentu paudze tieši Gruzijā. Un tas ir ļoti patīkama, ka ne tikai šeit. Un vispār es domāju, ka latviešu pēdas Gruzijā ir diezgan liels, gan arhitektūrā, jo no Latvijas nācis arī arhitekts, kas ir būvējis šo operteātri Gruzijā. Un es domāju, arī kora muzikā ļoti svarīgs ir bijis šis devums, ko devis Jānis Dūmiņš. Jā, kā rītdienas atceres koncertu programmu vislabāk raksturotu Jāni Dūmiņu? Pēc būtības rītdienas koncertu programma ir tā, kā viņš būtu viņu sastādījis. Tas ir tas, kas viņus vairāk ir uzrunājis. Tur ir latviešu klasika. Emīls Dārziņš tur ir arī kopā, būs ar viņa diriģēts taps arī Melngaļas senatnē, un arī es domāju, ka tur ir tāda saite, tad šis Bachs, tas arī
sasaucās ar manu dzīvi, ar viņa dzīvi, jo Johann Sebastian Bachs ir vienā laikā dzimis tātad marta beigās, tāpat kā Jānis Dūmiņš, tāpat kā es. Man šodien kareiz arī dzimšanas diena ir, tāpēc es tā... Daudz laimes dzimšanas dienā pievienojas noteikti arī visi televīzijas sakrits. Kolektīvs. Jā, aizskarās, ja šī intervija nebija domāta manā dzimšanas dienā, bet tā ir iekrits, jā. Un programmā piedalīsies tātad Akademiskos kurs Latvija. Māris Irmā vadībā piedalīsies mētiņu kuras Tiāri no Doma kuras skolas, Airas Birziņas vadībā un ēdjelnieks Aigars Reinis, kas ir šīs Doma baznīcas ēdjelnieks un arī muzikālais vadītājs. Tāpēc tā tāda skaista programma, kurā būs gan Bachs, gan latviešu klasika, un es ļoti priecājos, ka man būs iespēja arī diriģēt šo koncertu, pieminot gan profesoru, gan arī mums kopā visiem muzicējot ļoti skaistu programmu. Vai veidojot koncertu programmu, iesaistoties ļoti daudz dažādiem mūziķiem, ir mainījusies tomēr programmas, varbūt skanējums, vai tomēr tā sākotnējā iecera, kāda bija, tāda arī tā būs rīt dzirdama? Nē, mēs tādu programmu kādu bija uzlikt. Es domāju, mēs tādu arī turpināsim, un es domāju, ka tur arī nopelns ir Jāņa Dūmiņa biedrības atbalstam, kas veido šo programmu, un arī viņa meitas Ilzes, ko es personiski pazīstu jau no studiju gadiem, kas dzīvo Austrijā, ir reģionietis un kurdirģenti, un gājas savu tēvu pēdās. Un tā programma kaut kādā veidā ir arī tapusi ar viņas ziņu, un